Labvakar, mīļie ļaudis! Ļoti priecējos, ka mēs varam šo vakaru šeit, VEF kultūras pilī, kopā vienbrīdis pasapņot par Elles ķēķi. Mani sauc Laila Saliņa. Es esmu dzejnieka Gunāra Saliņa vecākā meita. Es gan neesmu dzimusi Elles ķēķī, bet varētu teikt Ņujorkas debeskrāpju ēnā, Hudsons upes, pretējā krastā. Elles ķēķis, jeb Hell's Kitchen, ir vienkārši nosaukums vienam Ņujorkas ostas rajonam. Un tur 50. Gados sāka veidoties jauna, neparasta latviešu mākslinieku grupa. Bet ja jūs prasītu manam tēvam Gunāram, kas ir Elles ķēķis, viņš droši vien teiktu, mēs divi dzejnieki, Linards Tauns un es. Hei, Ganka! Īslāpušies, ziņkārīgie, apmaldījušies, visi mēs, kas lidojam ar burju paklājiem, reiz nonākam dzejnieku istabā. Tā ir oāze tiem, kas allaži ir ceļā uz mēnesi. Noāsa šķirsts peldēt nemācētājiem pasaules tikuma plūdos. Te savas ekstāzes izkliedz dzejnieki, kritiķi nodudina vilšanos. Labvakar! No manuskriptiem skandē prozeisti. No mutes uz muti, mazu spuldzīšu naksnīgā, it kā zemūdens gaismā, ceļu aluskanings un glāzes ar vīnu. Kafija vārās mūžīgi un debesskrāpji raugās iekšā pa logu, lai nepārkūsā. Gar sienu aizšķab iztraucēti prusaki, kā pieniste nots pa klavierēm. Uz vannas, uz grīdas, uz saceltām grāmatu kaudzēm, uz paklāja tinte straipa, sēd mūzas. Labvakar. Gribat vīnu? O, cik skaisti. Visi atsakās, jūs beidzot arī esat piekritusi. Brīnišķīgi un tieši sarkans. Jūsu gaumē jaunas mūzas, vēl jaunākas mūzas, tās, kas iegājušas mūzu mūžu pensijā. Ai, atkal pa tām mūzām, nu. Un goda mūza. Tiek dzērts, skaļi runāts, no kabatām rauti ārā jaunākie opusi, dzērts šampanietis no kādas mūzas kupītes. Ielās apkārt klejošie eņģeļi sarkaniem matiem dziet visu nakti. Tie spēlē mandolīnas un skupstās pa zvaigžņu gaisu. Tie maima mēs satiekamies, tie mai, bet nē, tas ir bezdibēs, es krītu šai nakti. Mēs divēns es krītu cauri šo skūpstu, šo mandolīnu, šo sarkano eņģeļu matu vīnam un dziedāšanai. Man taču mēteļa kabatā bija desa. Taču kas vairs atradīs mēteļa īsto kabatu? Visu klāj cimdi, kā krituši kareivi, savījušās šalles, sabirušas cepurus. Un vēl veras durvis, vēl nāk mēteļi cepurus šalles. Bet kur tad pats dzejnieks, Linards? Nav viņa. Ne aiz vīna glāzes, ne aluskaniņas. Neatspīd viņš neviens meitenes acīs. Droši vien viņš, apkakli uzsits, ir uzkāps uz jumta. Un stāv mēnesnīcas gaismā. Mēs divi mēnes, mēs divi mēnes, mēs divi mēnes sērdzī. Kāds mūs vārdā sauks, mēs aizdiesim nešķirami, nešķirami.
mans nams un kāzu gultā. Ai, nāc uz maniem jumtiem, mēnesteju dējāt. Varbūt rīt mani vienu kāds vārdā sauks, mani vienu Varbūt vīnu? Nu, man taču ne. Bet pastāst, Gunāru, no visiem Ņujorkas rajoniem, kam te bija jāizvēlas taisni šis? Ar veciem seštā līras namiem, ar smakām no ostas un lopkatuviem, te taču gengsteri cīnījās. Tāpēc, ka veselam kvartālam tāds kā namziņu kapteins bija gaišs un labestīgs latviešu cilvēks, Brunis Īgals. Un viņam bija vājība pret mūzu kalpiem. Viņa līgzdās īres maksas bija niecīgs. Tur uz dzīvi iekārtojās daži latviešu mākslinieki. Un tieši tur tad arī viss sākās. Ne jau tikai latvieši. Nu, visādu tautu politiskie bēgļi tur saradās pēc kara dažām saglabātām mantām, sabrukušām cerībām un ilgām, kas vairs neved mājup. Pilsēta ir tikai akmens, dzelzbetons, stikls. Dzīvību tai spēdo tikai cilvēki. Jā, bet ja tu esi uzaudzis laukos, piemēram, Zemgalē, kaut kur netālu no Dobeles. Varbūt mazā ciematā, ļaudītē. Varbūt, jā. Tev varētu likties, ka Ņujorkas pilsētai trūkšis tas. Kad tu iebrauksi kailajā Ņujorkā, un tu būsi ar mani vienasprātis. Tā jāapmežo. Un varētu apmēram tā. Ātraudžu bērziņus Times Square'ā. Ozolus lepnākajā savēnijās. Grinīčas ciemā pīlāģus. Sēru vītolus Hārlemā. Ostas rajonā priedes egles. Kadiķu cerus ap lopkautuviem. Uz ik vietu, kur latvieši pulcējās, liepu, kļavu un ošu gatves. Mežam kuplojot, auto pazudīs pazemē. Uz debeskrāpjiem apiņi kāps. Valpurģu naktī sargās mūsu pīlāģu burju spēks. Lai no rīta pa liepu gatvēm, kurpēm rokās ticīgi ietu saulītas zīmē uz rakstnieku rītu. Kā īpaša atrakcija, būs tas putniņš, kurā klausoties 100 gadu pie dieviņa, šķiet mazprītiņš. Tad nu posies, tik nepiemirsti paņemt līdzi bez dēstiem un sēklām 10 kuģa ar melzami labu. 10 rauglīgiem lietus mākoņiem. 10 ar ažaniem mēnesgriežiem. 100 ar vējiem no Kurzemes krasta. Turpat Elles ķēķa piektajā stāvā dzīvoja dzejnieks Linards Tauns. Lūk viņš. Viņš nevienu neaicināja ciemos, bet cilvēki tur vienkārši saradās. Parasti pēc pasākumiem, kad vēl negribējās šķirties. Nebija jau arī naudas, lai iet kaut kādā restorānā. Tieši tā. Kad visi vīrieši valkāja žaketes un šlipses, Linards viens pats plivinājās apkārt pa Ņujorku savā iemīļotajā aveņkrāsas kreklā ar košu šauli. Es iegāju pilsētā un uzliku savu sapni uz akmeņiem spīviem un redzēju, tie vecāki par manām aizsenām iepriekšējām dzīvēm, tajos dus faraoni un saules, kas viņu sapņem. Mēs nesapņojam pilsētu. Mēs esam sapnis, ko pilsēta sapņo. Man šai krastā kā brālis uzradās dzejnieks Gunārs Saliņš. Kā kauliņš bija mētājies pasaules telpā, beidzot iekritu īstenā robā. Hei! Ka varētu šo rīt, nakti no rīt, kas nebeidzam rīklē turas, un tur kļūst par 12. Gadsimta katedrāles zvanu,
kas skan un elpa stīdz ar visu, kas nāk šiem gadsimtiem līdz. Iesim pie manas mīļās zivju tirgotājas, kurai acis tādas, ka svētdienas pēcpusdiena mirgotājās. Apstādināsim laiku, kā labi viņam būt par straumi un plūst, lai viņš labāk par spēli mani kļūst un uzspēlē kaut ko uz balalaikas. Naivais, viņas maigums tev garām kā ūdiņi aizritot lejas. Iesim pie manas mīļās. Viņa no konditorejas. Mēs skatīsimies, kā viņa iejauj mīklu un redzēsim kādu mūžīgu mīkali, kurā saule apstāsies. Un tieši no zilgmes nokāps un pārvērtīsies kviešos. Un jutīsim, kā kāds vējš mūs bez rimas nes un izbārsta pār paudzēm, kā viņas roka pār rožmaizēm magones. No pilsētas projām es iešu no svešām mazām ielām. Tās traucīgi vārtajos vārtos tā kuģis no jūrām lielām. Šos mazos nāmeļus satrauc alkas, kas signāls svilpē. It kā tos gūstītu jūrā ar tāluma cilpām. Caur dāmu pieskaltu vēju un sauli, sauli, kas tirgos par zivīm, oranžām teju, es gribu aizstaigāt vēl. Pirms acīs man atsūdus glābot mūra, ar celmes krāsu es iešu ar pilsētu roku rokā, ar savu jautro māsu. Turpat ap stūru no Linarda dzīvokļa pie gleznotāja Frīdriķa Milta studijā. Un tā, iedomājieties, atradās vienā tumšā pagravā. Te tādas vietas, bez logu. Sauli, ja gribi, jānes ar maisiem iekšā. Jeb pudelēm, skārdinēm, jeb meiteņu brunčiem. Tie jau nebija vispoētiskākie mājokļi. Zigzagu betona kāpnes, atkrituma lifta šahtas, vircotu ēdienu smakas. Skanēja skaļas balsis, spāņu, poļu, lauzīta angļu mēlē, sienas un griesti, sauruļu norežģoti. Un, kad ārā uznāca lietusgāze, bija apaceļ kājas gaisā, un kamēr ārā ūdens notek darbnīcas notekā. Arī šeit pulcējās latviešu bohēmas baudītāji. Kaut ka nezinu, kā viņi tajā šaurajā vietā saspiedās, kad sanāca bars. Vienīgā saucamā labie rīcība bija izlietne, paslēpta aiz širmiem. Neuztraucaties, porturikāji no augststāviem met savus atkrituma maisus. Bet mēs jau arī mēmo putru tešai Ņujorks ķēķī nevārījām. Nekādu klusumu neievērojām un uz pirzgaliem nestaigājām. Hudzons melnajiem ūdeņiem zosādu uzmetās, kad naktīs braucām garām pilnā kaklā dziedādami. Strauja, strauja upe tece, strauja, strauja upe tece, gar brālīšanam durvini, gar brālīšanam durvini. Hey! Un tieši te vienu vakaru gleznotais Milts ar ogli sāka skicēt savu draugu, dzejnieku Gunāru Saliņu. Nu, ieņem kaut kādu normālu pozu, lūdzu.
varbūt kaut ko citu? Ei, nu beidz. Varbūt vienkārši novelc žakete, ha? Ja varbūt vēl labāk, pliks uz dīvāna, ala Modigliani pliknes. Nakti pamodies manu, tavs pagrabs iebūvēts manī, un tu mani pārzīmē tanī, un ar katru ogles vilcienu topu. Nevis maigāks, maigāks un glītāks, bet baigāks un sašķobītāks. Halucinācijas? Neskatos vairs līdz ar gaļiem dzirdu, tu izbeidz, izdzēs ugunis manī un aizēj ar kaķi uz pleca. Kad logos krāsa beidzot tāda kā gaisma, spoguli tveru. Tad tāds nu es esmu tavu roku darbs. It kā no kautiņiem pārnācis rētains, it kā deģenerējies svētais, it kā pamodies pilsētas ielās, it kā pušumam uššūts ielāps. Bet skatos, ieskatos ilgāk, ar kādu rīku tu panācis to. Ne beigts, bet pabeigts. Ar tavu ogli pabeigts. Pabeigts? Ei, paklau, vakars vēl jauns. Aiziesim vēl uz Sigurda darnīcu. Ko tu saki? Gleznotājs Sigurds Vīdzirkste strādāja kā audiovizuālais speciālists vienā lielajā Ņujorkas bankā, kur, starp citu, glabājās Latvijas zelts. Vakaros viņš pārnāca uz savu milzīgo darbnīcu bijušajā arotbiedrības namā. Kur istabas kaktā stāvēja liels un ļoti dārgs lenšu magnetofons, pa kuru Vīdzirkste mīlēja spēlēt elektronisko mūziku. Ziemā, kad darbnīcu ne par ko nevarēja piekurināt. Sigurds tai vidū uzbūvēja telti, kuru tad ar elektrisko sildāmo pārvērta tropiskā klīmata joslā Arktikas vidū. Kad prasījām Sigurdam, kā tu te vari paelpot, viņš atbildēja. Es ziemā skābekli nelietoju. Mans trauks jau gadiem glezno vairs tikai melnu sauli. Krāsa uz audekla. Mērna pilskalna biezumā, it kā ne gadus, bet gadu simtus viņš gleznojis būtu. It kā rokot tur, varētu uzrakt bojā gājušas civilizācijas, pavardu atliekus, podu lauskas, saktas, adatas, kara cirvjus. Jāņu gunis līgošanu, saules meitu matu kodaļas. Tas viss nu zem melnām debesīm, vēl melnākas saules. Un piepeši pāri mums gailes dzied, un mēs redzam, tak cauri Ņujorkas sani taki, celtnes, tak sani ņieburi, sanas zeltenes. Sveiki, sanās saules brāļi! Uz redzēšanos. Zaļas vīst akmeņos gaisma, pēdējiem krodziņiem aizskrīt acis. Seju jauku rožu dārzu, sev, kur daļi pušķoties. Seju jauku rožu dārzu, sev, kur daļi
baigi pušķu atjā. Kā varētu baidām ziņu bez valodu izmēsā? Kā varētu baidām ziņu bez valodu izmēsā? Ciedāja mani vecāki, Gunārs un Jautrīte Saliņa, mājas ierakstā 62. Gadā. Pirms pasaulē ieradāmies mēs trīs bērni, Laris, Lalita un es, Laila. Mani vecāki dzīvoja pavisam pieticīgi, un ja padomāju arī ilgi pēc tam. Kad laik viņi arī dzīvoja šķirt viens no otra, Gunārs smagi strādāja melnus darbus un gatavojās studijām. Pa to laiku viņi nemitīgi sarakstījās. Vai, Gonka, es beidzot atradu darbu kā biroja sekretāra apdrošināšanas sabiedrībā kartu tekstu nodaļā. Jāuzmanās, lai steigā neielaistu kļūdas, bet grūts darbs jau tas nav. Vismaz nav jāstāv kājās visu dienu. Tā kā strādājot karogu fabrikā, un kur nu vēl toreiz par katlu berzēju. Dārgumiņa, man arī tagad būs vieglāk. Iedomājies, pa vakariem tālmācības ceļā izstudēju zviedru masāžu kursu. Man pat ir uzradies viens slavens klients, bijušais pasaules smagās var čempions, Jersey's Joe Walcott. Bet, kad pārnāk mājās, katru brīvu brīdi izmantoja, lai rakstītu. Vai, Gonka, tas gan ir labs ziņas. Tur strādājot mehāniskajā darbnīcā, tu jau gandrīz sabojāji savus plaušas. Bet kas, ja tālāk nekas nemainīsies? Pagājušā naktī es redzēju sapni. Mēs abi bijām Liepājā. Pēkšņi no jūras puses sāka nākt pāri cepelīnam līdzīgas milzu melnars raķetes. Mirkli nesapratām, kas notiek, tad tu iesaucies. Karš sācies, gandrīz gavilējot. Uznāca briesmīgs pērkona negaisa ar siltām lietu straumēm. Mēs meklējām glābiņu kara ostas katedrālē. Tu teici, pastardiena, un es tevi viegli novilku sev līdzi ceļos. Pelvē bija liels klusums, liels miers, mazliet vēsi. Vai, mīļais, brīžam tomēr baidos, vienīgā realitāte esi tu? Mūsu satikšanās. Šie satikšanās rīti, kad es caur tevi, tu caur mani krīti. Mūs nestaista it nekas, tikai ceļi, kas zvaigznes saista. Ceļi, kas acīs, kas tavās un manējās laistās. Mūs nesaista it nekas. Mūs neglābs it nekas. Tikai acis, zvaigznes. Acis, zvaigznes, tikai nekas. Mīlam viens otru un vairāk neko. Tikai noburtība var paglābt mūs no nāves. Jautrīt mīļo, man uzņēma koledžā ar pilnu stipendiju. Studējuši psiholoģiju un vēl pie tam pavadīju burvīgu nogali. Bruno Skultes Dievs tavas zemedēga noskanēja Ņujorkā. Veseli 2500 latviešu sanāca kopā. Beidzot jūtu, ka esmu atradis savējos. Tik tevis trūkst. Brauc pie manis. Tu proti auto braukt un izņemt. Dubūt logus un gādāt par to, lai bērni aug. Un dārzā ogas. Jo vīrs mani dzejnieks, kam auto tik tikai tad, kad jāatved draugi un bērni un logi. Ja cauri tiem tvīkst ogas un dīteļaugi.
kāpēc tu proti būt. Ogas un vīteņa augi arī, un naktīs un rītos loga rūts, caur kuru krīt. Caur kuru krīt krāsaini tāli starī. Atceries 60. gadi? 60. gadi, vai! Bet tad taču mums brauc ciemiņi no visām pasaules malām, no Eiropas, no Kanādas, no Austrālijas. Atceries to reizi, ka vēsturnieks Jānis Krēsliņš leca pa grīdu ar dibenu un stāstīja par draudzību ar pelikāniem. Pelikāni, pareizi. Dažu trimdinieku liktenis, jeb līgo vakara balāde Bronksas zooloģiskajā dārzā. Droši varat aplaudēt. Uz akmens redzējam dīķī tu trīs putni gariem knābjiem. Mīļais Jāni, mēs esam pelikāni. Atmet māņus, laiks beidzot svinēt Jāņus. Dod man vārdes, zied visur papardes. Uz akmens redzējam dīķī tu trīs gaužām balti putni. Tie savas mājas zaudējumi, tie zuda visa manta, tie veģetē, tie trimdāmī, tie skaidās emigranti. Teic pirmais. Mīļais Jāni, mēs ēdīsim, līdz plīsīsim, jo esam pelikāni. Teic otrais. Atmet māņus, svied niedrās sapņu skāņus. Mēs ēdīsim, līdz pārsprāksim, kas tagad svin vairs Jāņus. Teic trešais. Kam man vārdes, ja citiem gardas mences? Mēs ēdīsim, līdz pārsprāksim, uz kapa krustu nelieciet, bet iestādiet pa pārdes. Uz akmens redzējam dīķī tu trīs putni pilnām māgām. To dzīves standarts apskaužams, to laime gaužām liela. Tie iebāž galvas ūdenī un bola baltās acis. Visvizuļo, vistrīsuļo, vismirds kā paradīzē. Un tikai nelgas sacīt var, ka labāk dzīvot brīvībā un pašam savā dīķī rīt kurkuļus un vardes. Uz akmens redzējam dīķī tu trīs putni putnu nirvānā. Tiem aizmirsies, tie neatceras, tie nezinīt nekā, jo ir pelikāni trimdā. Līgo, negrib zināt it nekā pelikāni trimdā. Ap to pašu laiku, 60. gados, ar vienu retāk mums sanāca tikties Linarda Tauna dzīvoklī. Vairākus gadus vilkās viņa beidzamais, bezcerīgais posms. Un tad, vienā karstā jūlija dienā, Linards Ņujorkas ielās vienkārši saļima un ienira debesu pļavās. Viņš bija pirmais kritušais, bet viņam drīz sekoja citi. Un tad miršanas kļuva tik biežas, ka nevis vairs isam un zūdījāmies, bet zērām no visām misām un rūdījāmies. Vairs nezinājām, kurš kritīs rīt, kurš uz vietas stūlīt. Grūti bija pateikt, vai piebikstot raugam viņš uztrūksies no sapņa, vai jau no nāves miega. Dažs cēlās it kā skaudams līgavu, bet tad jau tās bija kā dzērves, ja varbūt eņģeļa spārni, kas nesa prom. Vairs nezinājām, kurš celsies, augšām celsies rīt,
kurš uz vietas stulīt. Cērām no visām misām un rūdījāmies. Rītā mums trīs kārtā, trīs kārtā acis vērā, saulē zilā un zājā, saulē sarkanā, kā kapos izgulējušies, ar miesām apģērbas kaulim. Dvēseles drebēja, drebēja matu galos. Ēd no manis, dzēr no manis, tu jau manis. Kad Linards piekļuvis par eņģeli? Kad viņam sāka apnikt būt par eņģeli? Kad debesis sāka iztukšoties, Linards viegli ītiņām nolaidās Ņujorkas ielās sacīdams: What the hell? Velns parāvis! Gunārs Saliņš tūliņ piegāja klāt sacīdams: Debesis var dabūt te pat Horvātu maiznīcā! Jānis Krēsliņš tomēr ieteica iegriezties vietējā katoļu baznīcā, kur Roberts Mūks garšļaukus pielūdza svēto Mariju. Sigurds Vīdzirkste, pilnīgi spirgts, ar melnu fūrmani, ar melnu būli uz durkļa, saugdams piebrauca: Olē! Olē, teica svētā Marija! Un viņi devās, kur Frīdis Milts mīt vienā no Elles ķēķa celēm. Šķībās sievietes izskāpa ārā no rāmjiem. Gunārs Saliņš iekāpa vienā no rāmjiem. Marija teica: Es ir smuka tik un tā, melna es un mīlīga. Drupas ir mūsu elements, domā Jānis Krēsliņš. Viņi bija šķīsti un uzvedās kā šķīsti. Viņi nezināja, ko darīt ar savu šķīstību. Viņi nezināja, ko darīt ar Linardu Taunu. Izsūtīsim viņu uz Latviju, teica Roberts Mūks. Un viņu izsūtīja uz Latviju. What? Teica Jānis Peters. Viens līķis elegants noteikti nevar būt emigrants. Kaut gan. Daži teica, ka miroņi var būt bīstami. Ar kā
Labvakar, mīļie draugi! Priecājos, ka jūs cik kuplā skaitā varējāt atbraukt pie mums šovakar Glenridžā, lai satiktu rakstnieku Gunti Zariņu, kurš vakar atlidoja no Londonas. Gunti, Gunti, cienīgi gaida! Man diemžēl jāpaziņo, ka Guntis ir Gunti noguris, un mēs ne par ko viņu nevaram pamodināt. Mēs arī ļoti cerējam Gunti, taču ciemī, ka viņš kaut ko palasīs no sava jaunā eksistenciālisma romāna Dvēseļu bojā eja. Nu, paklau, vai, te. Galvenais kaitina, man neesot ideālis, un kādēļ tad es tā raujos? Ja manas domas un uzskatīt citādi, tā mana darīšana, neviens taču nevar pateikt, domā un raksti tā un ne citādi. Ja tā varētu, tad jau sen būtu atpakaļ Latvijā un apdziedāt Hruščova pliko pauri. Atceries to dziesmu? Sekretāram Hruščovam bija plika galvas virse no tālienes, tā izskatās kā maza bērna... Nu, Gunti, nu, paklā, vai varbūt izstāst labāk ciemiņiem kaut ko par savu dzīvi Anglijā. Dzīve Anglijā? Jā. Tā nav mana dzīve. Es nekur citur neesmu dzīvojis kā tikai šeit, Elles ķieķī. Kā skanēja tas Ritas galvas pants? Jauni vārdi ieskanas, jauna daina žūžo, it kā dzīvotu citu mūžu. It kā dzīvotu citu mūžu. Zini, man šī Amerikas zem vispār neinteresē. Tikai jūs, cilvēki, kuru dēļ es kāpu debesīs un šķērsoju okeānu. Te man viss latviskais liekas tik spilgts un izteikts, it kā mēs visi būtu no tā paša pagasta ar tām pašām dalītām debesīm, kas man. Kādēļ dienas velkas kā maukas krakls nekādu var paspēt? Tā vajag tādu valodīgu. Nu, paklā, Gunti, paklā, tā taču bija mana glāze. Un tā bija Ilzītei. Paņem šo. Ar laiku iemanījamies Guntim pie rokas nolikt dažus citus ceramos, kafiju ūdeni, piemēram, ko viņš savā orālā fiksācijā izdzēra tikpat ātri kā vīnu, bet kas tomēr palīdzēja paturēt viņu možu. Gunti, mēs dzirdējam, ka tev esot aicinājums braukt uz Latviju nākamgad, sniegt lasījumu par trimdes dzejniekiem Rīgas radiofonā. Vai tā ir? Vai tu brauksi? Ir taču 62. Gads, cik ilgi vēl mēs gaidīsim. Saņēmu apstiprinājumu, ka mans teksts tiks lasīts bez grozījumiem. Jā, es braukšu, bet tikai tad, ja viņi pieņems manas prasības. Nevalos dzīvot Rīgas viesnīcā. Gribu satikties ar Munteri un citiem, kas ir atgriezušies no Sibīrijas izsūtījuma. Un gribu runāt par emigrācijas literatūru Rakstnieku savienībā. Es lūdzu atļauju ievest 53 grāmatas un žurnālus. Lielas prasības. Tu tiešām domā, Gunti, ka viņi piekritīs uz to? Kas tā būtu par dienu, ka mēs latvieši no visiem kontinentiem satiktos atkal Rīgā? Kas tā būs par dienu? Gribu rādīt latviešiem Latvijā, ka mēs esam dzīvi un ka mēs visi cīnāmies par mūsu eksistenci. Ir tie, kas grib mūsu latviešu literatūru sadalīt divās daļās. Padomu dzimtenes un mūsējā šī trimdas. Nevaram to pieļaut. Septiņdesmitajos gados sākās tikšanās ar trimdas māksliniekiem. Tikšanās šai pusē, tikšanās tai pusē, satikšanās visādas. 76. Gadā mani vecāki aizbrauc uz Stokholmu, kur Gunārs bija ielūgts kā lektors. Un tur viņiem laimējās īsā laikā saņemt vīzu uz Latviju. Pirmo reizi kopš kara. Mana mīļā Latvija un Rīga. Pazīstam ar savām ēkām, parkiem, bijušiem skolas biedriem. Un tomēr reizē sveša. Man dzimtenē rādījās visādi sapņi un murgi. Suņi rēja krieviski un uzradās vecs draugs. Es pamodos no zirga zviedzieniem, un manā viesnīcas logā, ko pa nakti bija pametis vaļā, iekšā liecās zirga galva. Elkonī pacēlies brīnījos, kā pacienāt ar rupmais, ar skābu gurķi, kad tik nav maskējies ziņotājs. Neuztraucies, neesmu no Čekas vai Cip. Vai tad nepazīsti? Rič! Šķīrāmies pirms 33 gadiem, kad mani rāva uz Volhovu. Paties, Rič, tikai zemāku balsi un zirga ģīmī. Tā te vieglāk. Pēc kara nosūtīts uz ziemeļiem, atpūtā. Atpūtā. Kad beidzot atgriezies,
ne mātes, ne tēva, ne meitenes vairs. Tad nu tā, kļuvis par smago ormani. Ormani? Nu kā to ņem? Tā arī dzen vieglāk. Piemēram, šamie šo zirgošanos mikrofonā nespēja izfiltrēt. Un viņš zīmīgi skatījās manas istabas griestos. Tad nu zirgojāmies par veciem laikiem un tā tālāk un vēl tālāk un beigās sadzērām zirga šņabi. Nu tad līdz nākamai reizei. Viņš nozviedzās un pakaviem klikšķot aizrikšoja caur vecpilsētu rītausā. Zirgs, kas zirgs? Kad Rīgā saule spīd, ir pastaigāties prieks, bet ja grib Rīgu iepazīt, ar sauli nepiediek. Jo citā burvībā sākas, kad tumsā liepa saglaust, un visos bulvaros un parkos, kā puķēs lātarna saust. Tāda Rīga, tāda Rīga burvestīga, zied lātarnas, lai pārbaudām vai vīstā pati. Smeišķīr zied laternas, lai reizi pēdējo vēl jūtām cik Rīgā dārga ir pilsums jau šīm Atpakaļ Latvijā Pirmo reizi pēc 33 gadiem. Man vecāki satika atkal Sašu, Aleksandru Saliņu, Gunāru brāli, kurš bija atgriezies no izsūtījuma Sibirijā. Viņi tikās ģimenes lauku mājās ārpus Jelgavas pie Lielupes. Tur Saša ar savām spēcīgām rokām pacēli jautrīti pāri durvju slieksnim, kā līgavu. Mūs saņemot, viņš drebēja viss, viņš laistījās viss, viņš reiba un reibināja, viņš bija jāņogas, ķirši, zemenes plūmes, tomāti, dilles, pētersīļi. Viņš mūs ar sevi ēdināja visu to dienu un nakti, un pret rītu norūdzis dzirdināja. Bet ar saules lēktu, kad vairs neturējāmies kājās, viņš cēlās un uz vīna kamošiem saviem un elkoniem nesa mūs mājās. Bet, kad modāmies, viņš pats pie iekritis dziļā miegā, dārza stūrī, pie zemes, un izbijāmies ieraugot. Viņš nebija vairs ne ogas, ne ogulāji, ne vīns. Viņš bija trūdoša zeme. Nē, Nē ko es stāstu? Viņš kad pat modās. Un samanīs mūs pārlīkuši sev pāri saulē pret Rīgas, pret New Yorkas torņiem. Cēlās un celdanies savācās kaut tā kopā un tappa atkal. Trūdiem par miesu, par miesu, par augiem, par ogulājiem, par ogām, par vīnu. Un atkal viņš drebēvis un laistījās viss un reiba un reibināja.
un reiba, un reibināja vēl vienu, vēl vienu īsu kamūšu, vien dzimtenes vasaras dienu. Aizvien kairāk un kairāk es līdzi no zemē. Aizvien vairāk un vairāk es līdzi no zemē. Mani nu apsēj, mani nu pļauj, mani nu govi sāzdamās mauj, augstu un zemu izmauj mani, kas to būtu domājis, ka mani tādas meldījās. Un ezeri mani nolaidušies, un upes zīvis, nārstā vizinās, garenas un strumpas. Ai, mana kaislā, makšķernieka tava. Un vēl par ūdeņiem runājot, akas, manas akas, tur meita lēca vārpstiņai pakaļ, tur maize pārcepties draudu. Tur aitas steikšus jācer, tur večuks, kas jau tūkstoši gadus pirtī grib. Labā meita virsemē atgriezās apzeltītā. Debesīs uzdejoju pa saulītī, blāgiem tumsā man ūdeņi. Lāgiem lauki, saldi ar ūdeņiem gulēt, ar laukiem skriet, ar laukiem skriet, akmeņiem sapņot un domāt domas ar salmiem. Tāpēc laikam sajūtos tik svētlaimīgs un sajūtu arī. Aizvien kairāk un kairāk, kad griezīšos tur. Aizvien kairāk un kairāk, no kurienes ņemts, un tad Dievs no maniem māliem, lai pīlītas taisa un iepūš viņās dziesmu no zila gaisa.
visi, kas piedalījās mūsu izrādē. Milzīgs paldies, kur jūs esiet. Paldies.